Kāds vējš gaudos kurstenī, tāds atsitas krāsnī. Kāds gars valda valdītājus, tāds jūtams vadāmo pulkā. Lielajam strādniekam par savu darbu jāklausās arī mazajos priedumi. Piederi tautai, tad tauta piederēs tev. Vari vienmēr paturēt prātā domas, ka caur sevi pašu vari liels tapt, bet ne acu mirkli, neizmet no prāta arī to, ka caur sevi pašu vari postājiet. Garākie koki gan pārredz visu mežu, bet viņus arī aizņem visi vēji. Labāk, lai laiks trūks, nekā atliek. Jo kam laiks trūks, tas ir cienīgs priekš vairākiem darbiem, bet kam laiks atliek, tas nav cienīgs pat priekš vienu darbu. Ir lieli darbi darīti, bet tie nebūs mazāki, kas tiks vēl darīti. Darbīgs cilvēks līdzīgs viļņojošam ūdenim, kas gan sadauza brīžam kādu laivu, bet nogludina arī klintis un aizsargā sevi no sapūšanas. Mantu pelni pats ar savu darbu, godu manto pats ar savu dzīvi, un viss, kas iegūts, tas būs tavs. Prātīgi dara tas ceļinieks, kurš ņem savā ceļā tikai visu vajadzīgāko nesamo līdzi. Tā dara cilvēku to arī savā dzīvē, jo veltīgas lietas nospiež nesēju arī veltīgi. Un ar vienu vēl jo smagāk nekā pati vajadzīgās. Labāk, lai manis 10 reižu trūkst, nekā kad vienu reizi paliek kaut kur pāri. Cilvēkam vajag būt kā dārgam mirdzošam akmenim, kas nezina savu vērtību, bet tikai mirdz. Zināšanas ir manta, mācīšanās ir šīs mantas atslēga. Tikai caur bērna kritienam mēs dzīvē īsti vīri topam. Sitiens sāp ārpusē, ļauns vārds iekšpusē. Tāpēc arī pēdējās sāpes dziedināmas allas grūtāk. Par visām lietām glabā un sargā savu sirdsapziņu. Pazaudējis to, pie kurām durvīm meklēsi, kādā tirgū pirksi. Ja viņš man met pirmais ar vienu roku dubļus, tad es viņam pretī ar abām rokām. Jā, gan. Jā. Bet par postu pašam abas rokas ar apgānītas dubļiem. Tāpēc vai prātīgākais nav nesviest nemaz pretī, bet, ja kas te darāms, tad raudzīt izvairīties allaž no tā, ka nedabūtu nemaz iesviest. Turēdams cilvēkus labākus, nekā viņi tiešām ir, tapsi gan dažu labu reizi pievilts caur to, tomēr savs iemantojums arī būs no tā. Pasaulē tev būs tad vairāk labu cilvēku, nekā viņu ir.